tik solīju, šai laikā klusi un nemanāmi mums vēro Ziemassvētki. Ar katru noplēsto kalendāru lapiņu ienāk tuvāk un tuvāk. Ar katru mīļajiem sarūpēto dāvanīju tie mūs iepriecina vairāk un vairāk. Ar katru adventa vainagā aizdegtu sveci tie sasilda mūsu sirdis arvien siltāk un siltāk. Ar katru izcepto piparkūku tie smaržo arvien tuvāk un tuvāk. Un ja tu jūti, ka tevī kā bērnā iet prieks ar gaismu, un no vienkārša ikdienas laimes tev satraukt sirds ir tas grūtības, tad zini, ka vējš, kas rīt šauks, modinās putnus, kas tevī viskanīgāks nauduši, un atraisīs asnus un pumpurus, kas tevī vispilgtāk sazaļos. Un ja tu jūti, ka tevī kā bērnā mirt prieks par gaismu, tad zini, tu šai Ziemassvētkos nebūs viens.
sniegs, sniegs. Aizvēris acis, tu klausies, kā sniegpārslas krīt klusumā. Vējš tev vieglītēm, kā saudzējot ceļu uz augšu, lai jau nākamajā mirklī ierautu baltajā karuselī. Tu dziļi ielpo dzestro gaisu, aizver acis un atgriezies bērnības sajūtās. Tajās, kur baltām spārnu vēdām pāri baltai zemē un jumtiem krīt balts sniega pārslas. Istabā baltu domu ieskauta stāv zaļa eglīte, pilna ar spožām mantiņām, un tu pie eglītes dziedi šo tik mīļo savas bērnības dziesmu. Bye.
Kad pāri zemi nolaižas debesis un tālumā izgais ziemas ceļš pāri sētām, pāri mežiem, laukiem un namu jumtiem no sniega zvaigznes. Māja logos mierīgi atmirdz sveču un pavasara gums. Un vien uz kādu brīdi klusums būs ap mums. Šai naktī debesis nolaižas pāri zemi. Šai naktī tālai izgais ziemas ceļš. Šai naktī miers un sveču atspulgs tevī. Šai naktī zvaigznes noraugas uz mums. Yeah.
Nakts paņēma zvana dziesmu un izkaisīja pār jumtiem, pār sniegā zūdošām sēdām. Nakts paņēma mūsu dziesmas par rozi un par tumsu un kļuva klusa un svēta. Tā paņēma mūsu un veda ceļā senā un tālā svētku brīnumu satikt. Ziemassvētku naktī, bet varbūt grib tās sevi sasildīt. Tā ir svecīša un mīlestība salpā, kas katrā mājā, katrā sirdī mīl. Varbūt, ka zvaigznes meklē labus vārdus un pašas grib ar ļaudīm parunāt. Varbūt tās vēlās savu vientulību ar siržu gaismu Ziemassvētkos klāt. Nāk zvaigznes roku sniegt, nāk dvēseles vērt vaļā, un aicinu, lai katrs ceļu rod caur bērniņu uz lielu mīlestību, ko svētota debesis un Dievs mums dod. Thank you.
svētkos vēlam baltu sniegu, lai pār brūcēm un pār grumbām sniegu. It kā šupuļdziesmi klusu liegu, tīrs, lai sapnis tiek un mierīgs miegs. Varbūt no šīs trakās riņķa spēles izraut Ziemassvētki kaut uz brīdi spējas. Jāiemācās sev un citiem vēlēt spēku graudus, iesēt dvēselē. Thank you.
kur sagaidīs Ziemassvētkus. Mājās, ar savējiem, ka vienmēr klusi. Cik labi, ka ir savējiem un savas mājas, ar savu zemi, savu dzimto pusi. Lai sveicam, lai apēklis stājam, lai aizmirstam, cik bijis rūpju likstu, lai domājam mēs šovakar par mājām, par tēvzemi, par mūsu mūžu līstu un svētā klusībā, lai lūdzam. Ļauj dzīvot mūsu zemē tā kā klājas, lai esam un lai jūtamies kā mājās, lai baltām pārslām sasniegs sniegs, lai it neviens šai svētkos nejustos vairs liekas, lai Ziemassvētkos cilvēkiem labs prāts, lai mīlestība, siltums, galds ir klāts. Thank you.
aicinu tālāk savā ikdienā, ir dažas lietas, ko es vēlētos dot, un viena no tām ir sirds siltuma, mīlestība un pateicība ikvienam, kas ir līdzdarbojušies, lai šis koncerts varētu būt tāds, kāds viņš bija. Un es vēlos pateikties Madarai Grāvītei. Jūs aplaudis! Es vēlos pateikties Samantai Liepiņai. Tāpat pateicība Helmai Gardai Vīdiņai. Pateicība manis arī Dāvim Avotiņam. Pateicība Ingai Kalniņai. Pateicība Rudolfam Grāvītei. Pateicība Kristiānam Kalvam. Un šodien bija vienam no gaismotājiem debija, un tas ir Helvijs Piekurs. Pateicība. Pateicība Elmāram Davānam, kurš palīdzēja Elmāram Davānam procesā. Es ceru, ka viņiem kāds dāvans nodos. Pateicība un priecīgas svētkus koncertmeisterei Rutai Birzulai. Operatoram Kalvim Kincim. Un pateicība vēl ir simfoniskajam orķestrim un tā vadītājiem Guntim Guzmam un Haraldam Bārstiņam. Un diriģentai Ilonai Blūmē. Pateicība vidusskolas ansamblim un korim un tā vadītājiem Mārijam Šķepastam. Un pateicība pasākuma sirdī un dvēselē Jogitai Griķei. Kurš visas šīs nedēļas garumā mūs priecēja skolā gan starprīžos, gan stundu laikā, gan arī šajā vakarā. Paldies arī viņam! Patiesas un priecīgas Ziemassvētkus ikvienam no jums un piedzīvot un izprast to, ka Ziemassvētku būtība ir nevis dāvanas un nevis gaismiņas, bet bērns, kurš šais svētkos piedzina.